Šī ar šo peldējumu Andrejs ir arī līderis. Septītais peldējums, trešajā celiņā Latvijas rekordists Nikolais Moskaļenko 59.85. Iznesim. Milzīgs pārsvars jau pēc. Un Nikolais jau ir līderis. Esam tagad apstīties. Nikolais pēc pirmajā 27.51. Nikolais pārliecinoši uzvar. Jūs redzat arī vakarā, kad viņš peldējis blakus ar Lietuvas sportistu, redzēt, ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 59, 0, 9. 59.09 jauns Latvijas rekords.